Sveiki, mani sauc Mārtiņš Meijers, un šodien Krodaras LV sarunu ciklā es esmu uzaicināts uz sarunu ar Valmieras teātra aktieri Rihardu Rudāku. Un tas bija tas noteikums Zoomā veidot šo sarunu, bet kad es uzrunāju Rihardu, tad viņš man teica, zini ko, mazliet mēs pārkāpsim noteikumus, un tas attālinātais Zooms jau ir jau uzsits pa nerviem, un ka mēģināsim satikties teātrī. Un tā ir, vai ne, ka tas dzīvais kontakts ir tomēr, nu, klātienē sarunāties ir pa īstam sarunāties. Nu, nenoliedzam, es pat labam noskatījos mūsu izrādi ilgu tramvajas, jā. Mēģinājums. Tas ir mēģinājums, bet būtībā gatava izrādi, kuru laiku pa laikam atmēģina, tura siltu, karstu, lai viņu varētu izlaist publikā tad, kad būs beidzot visas atļaujas. Jā, jā, jā. Nu, un to tā jūt, it sevi, nu, sāpīgi jūt, jā, kad tas dzīvais kontakts ir tik nozīmīgs. Un es domāju, ka tas dzīvais kontakts jau ir arī tieši tas, kas to teātri visus gadsimtus ir noturējis pie dzīvības. Un aktieris arī. Un aktieris arī. Nu, bez tā jau, kā saka, nevar nemaz. Aktieris nejūtās labi, ja viņam nav kaut viens skatītājs zālē. Arī tad, ja viņš ir, kā saka, tai lomā jau ir iegājis iekšā, ja, tad viņš arī tam vienam atdod visu. Dievi, esi piedzīvojis visdažādākos laikus teātrī un arī juku laikus. Nu, savā veidā mēs arī šovaram saukt par juku laiku. Un tas tuvākais, kas man nāk prātā, ir 90. Gadi, kad tiešām uz teātri nāca ļoti, ļoti maz skatītāju, varbūt teikt, pat nemaz ganrīz nebija. Kā tad bija Valmierā? Jā, nu, es tieši šo pašu domu gribēju tā kā varbūt pieskarties viņai, jo kaut kāda baža man arī tagad pastāv, ka pēc šīs te pandēmijas var būt kaut kādi atplūdi, un ka, jo skatītājs ir, nu, tāds, kāds viņš ir nobiedēts, ja, psiholoģiski tomēr kaut kādā veidā šīs gads, šī tāda atmosfēra, kas tomēr ir baiļu atmosfēra, vairāk vai mazāk, ja, viņi tomēr katru cilvēku notraumē. Un tādā situācijā nevar gaidīt arī, ka vai arī būs otrādi, ka rausies aizgūtnēm un gribēs redzēt, gribēs tikties, gribēs runāties, gribēs skatīties, bet toreiz 90. Gados, jā, tas bija, nu, tik sāpīgi jūtams, bet situācija jau bija cita, toreiz bija eiforija. Jā. Eiforija, jā. No kuras iekrita, kā teikt, bedrē, realitāte, ja, kura nebija tāda, kādu varbūt tajā eiforijas vilnī izfantazēja, izsapņoja. Un lūk, tas grāvis, tā bedre, tā, nu, tik smagi cirta arī tieši teātrim. Un daudz aktieri arī, nu, neizturēja. Nu, ne tikai neizturēja, bet viņus nepaturēja. Jā. Teiksim tā. Daudzu faktoru ietekmē, teiksim, visādas samazināšanas, saīsināšanas, ja. Un daudz bija spiesti pamest teātri. Un varbūt arī neizturēja viens otrs, nu, teiksim, tīri šo faktoru kā tādu, ja, šo atsvešinātību no, nu, tad to virsroku jau ņēma politiskais teātris, vai ne? Kas tev pašam šādos izaicinošos laikos ļauj, nu, noturēt un nepazaudēt to mērķi vai iemestu? Tas ir banāls jautājums, principā, bet viņš nav nemaz tik banāls, jo es par to daudzreiz esmu domājis, ja? Bet kāpēc vispār teātris ir noturējies, attīstījies un arvien gājis uz priekšu un tā tālāk. Un man liekas, ka tieši tā ir tā to cilvēku, kas nodarbojas ar šo žanru, ja, teātri, ticība. Ticība tam, ka kaut vienam
cilvēkam uz pasaules šis teātris ir vajadzīgs. Kāpēc man ir šī pārliecība, šī ticība? Es domāju, es teikšu pilnīgi tā, ja, kamēr ir uz pasaules kāds bērns, kurš spēlē viens pats, solo, teātri, tāpēc, ka viņš kaut ko dzīvē noskatās, un viņš viņu mēģina atdarināt, un viņā ir šī te dzirksts, tā ir tā aktieriskā būtība. Es nedomāju, ka varbūt tas ir visiem, bet ja kaut viens tāds ir bērns pasaulē, ja, tad teātris attīstīsies un dzīvos. Kas tev bija tā pirmā dzirksts? Nu, es nezinu, pirmā dzirksts, bet pirmais... Jā, bieži vien jau šis jautājums ir bijis uzdots, un manā biogrāfijā varbūt arī atbildēts, bet tieši es burtiski pat nesen to, es nezinu, atcerējos, noformulēju un nokonstatēju, ka jā, es pavisam maz bērns būdams, kad es paliku viens, es tagad atceros, jā, es taču mēģināju tēlot kaut kādu noskatītu ainu, kaut kādu noskatītu parādību dzīvē, teiksim, kaut ko tur uzģērt mugurā varbūt kādu un iztēloties, es nezinu, par karali. Jā. Ieņemsim, jā. Nu, karaļus mēs tajā laikā dzīvē neredzējām, bet, kaut vai izlasīt pasaku, ja tu izlasi pasaku, tur, teiksim, ir karaļi un prinči un tā tālāk, un tu, piemēram, kaut kas tāds. Tur ir tas moments. Man liekas, ka tas arī palīdz tikt galā ar tā brīža kaut kādām dzīves jautājumiem, ka tā fantāzija pasauta caur to visu. Nu, gan daudzies, gan arī risina savas lietas. Jā. Jo, es zinu, ka tu vispār esi tāds daudzonīgs aktieris. Tev ir, bet tā ir. Tāpēc, kad gan skatoties no tā, ka ļoti daudz ar jauniem režisoriem es strādāju tādos, izaicinošos darbos, ja? Kas, piemēram, kaut tad, kad uz Valmieru atnāca Meikšānis, tev bija egoisti, Kindzadzā un Zelta zirgs. Jā, kas var būt ar tādu priekšstatu, kā tam vajadzētu būt, īsti nesapasēji. Mm-hmm. Un tad tas mans jautājums ir, kā tu tiec vaļā no tiem priekšstatiem? Sākot jaunu tādu darbu, ka, zini, režisors tev ved, varbūt tu, kur tu nekad neesi devies. Jā, tas... Jo tas nesaglabājas. Tā ir lieta, kas ir jāvingrina. Tu zini, tas ir diezgan tāds komplicēts jautājums no tavas puses. Un provokatīvs, jā. Jo redzi, ja es atceros pats savus gaitas sākumus, jā. Tad es biju ļoti, teiksim tā, disciplinēts aktieris, rātnes aktieris, paklausīgs aktieris, kurš paklausīja visu to, ko režisors vēlējās, ko viņš teica un mēģināja izpildīt. Un tā tālāk tas tā kā sākuma posmā. Vēlāk, teiksim, es tā norāvos no tās ķēdes norāvos. Un, teiksim, tā kā jau tāda liela loma, pieņemsim, pirmais, kas nāk prātā, tas pats Hamlets, ja? Būtībā tā arī bija tāda noraušanās jau no ķēdes, jo tu izeji tajā jau visos tajos komponentos, ko piedāvā tur, teiksim, Šekspīrs un režisors un tā tālāk. Un tu jau jūti, ka tu vairs neesi tu, bet tu jau esi kaut kas cits, ja? Un tā, bet laikam ejot, tu saproti, ka tu paliec vecāks, ja? Ka tev kaut kādi jauni izteiksmes līdzekļi ir vajadzīgi. Ja? Un tad šos jaunos izteiksmes līdzekļus var tā kā trenējoties vai kā atrast vieglāk tieši caur daudzīšanos. Ja, ka tu atmet visus tos priekšstatus, bruņas, aizsargu maskas, bet kaut ko, teiksim, iztais kaut kādas dumības, lai tev būtu jautri un lai man būtu jautri.
un no tā rodas arī kaut kāds jauns skatījums uz tām vietām un parādībām. Mēs taču abi divi kopā spēlējām tā zelta zirga, un es atceros, kā man patika jūs, divi brāļi, ja? Kā man patika jūs toreiz provocēt par to, ar to stāstu, ka tur pie tā karaļa nu, ir jākāp tai kalnā, un kad nonesīs to. Un man tas tādu baudu sagādāja, ka es jūs varēju tur tā uzķert uz to āķi un tā izlikties, kad es neko, kā saka, neko, bet tai pašā laikā. Tas ir, jā, ka nomai nosaukums Baltais tēvs, un tas šķiet, ka tas tāds godīgs vietas, baltiem matiem. Un vedīs uz pareizā ceļa tā ļoti godīgi, bet tā pat īstenība tiešām vienmēr viņa nu, iepļauj kā pa seju, nevis uz pareizā ceļa te uzved iesitot, nevis maigi uztumjot. Jā, ne? Tieši tā. Tas uzvedums apmēram tā bija tas Baltais tēvs tādā ievirzē veidots, jā. Un tieši ar to daudzīšanos, kam tā pats pieminēja Hamletu, un līdz ar to tur uzreiz nāk prātā vārds Kroders, tad es tev pajautāšu, tu atceries, ka tu pirmo reizi Kroderu vispār satiki, un kas tev bija pirmais iespējas par viņu? Nu, es jau, protams, pret visiem šeit ieradies Valmierā, izturējos ar lielu bijību, lielu cieņu, lielu pietāti. Un Kroders tajā brīdī, kad es tā kā jau biju te nu atbraucis, tā kā jau mazlietiņi tur pavostīja to gaisu, viņš bija Vitebskā iestudēja putvēņu, viņš nebija uz vietas. Un tad, kad viņš atbrauc, tad jau bija jau ikdienas, jau mēģināja laikam jau pie Lūča Trīnas grēkos, jā, bet viņš kaut kurs koridorā satiek, viņš teica, sveiks, tu esi tas, viņš nevarēja uzvārdu atcerēties. Kāds tad man īsti ir, ja? Es vairs arī neatceros, kā viņš man to nosauc, es tā. Viņš saka, tu, nekāds jūs, nu, es pilnīgi ar zemi, ja? Nu, tāda bija apmēram tā. Bet, redz, viņam bija tā griba nojaukt, jebkuras, teiksim, tās, to attālumu starp viņu un to aktieri, ja, kurš ar viņu kaut kādu strādās, ja nu vēl ne šobrīd, tad nākamā iestudējumā, un tā arī bija nākamā iestudējumā, es arī jau tēloju Benvolio, Romeo un Juliet. Ja. Nu, lūk. Un tas man ir tā prātā palicis, jā, viņa tā ārkārtīgā atraisītība un atbrīvotība un viņš, kā saka, no sevis neiztaisīja, ka viņš jau ir kaut kāds režisors, jā, kurš teiksim, tagad pavēlēs un prasīs, teiksim, man izpildīt to un to un to. Viņš teica, nā, čau. Un kas būs to Kristīs? Un tad jums tā arī tā izveidojās tā sadarbība. Nu, te jau, protams, jau leģendas par to domu biedu grupu, kas šeit bija Valmierā. Un tad jautājums, kā tanī brīdī, ka esi ar tiem, kuriem tu radoši tik labi saproties, vai tanī brīdī tu to novērtē, vai tikai pēc tam saproti, taču pared, ka īstenībā tā bija tā īstā tā lieta. Nu, droši vien, ka novērtē vēlāk, bet jūtas piederīgs lietai un cēlai lietai, nu, nenoliedzami to Kroders prata. Nu, viņš bija autoritāte, vienkārši autoritāte. Viņu līdz ar to pulcējās. Un kur viņa tā autoritāte radās? Ne jau no viņa varbūt režijas tur dižās prasmes. Ja? Viņš bija tāds pats, zināmā mērā, māceklis, kā mēs visi, nu, ja tā var teikt. Ja? Bet viņš bija ārkārtīgi pašizglītojies. Nu, es teikšu, tajos gados es cita tādu nezināju, kas bija tik daudz izlasījis, jo pie tam viņam bija tāda metoda, ka ja viņš lasīja, strādāja ar
nu, literatūru ar grāmatām, ja, tad viņš lasīja kāds 5 grāmatas vismaz uzreiz. Jā, jā. Jā. Paralēli. Jā, paralēli. Vienu, otru, pa kādu, nu, atsevišķām tēmām. Jā. To, kas attiec uz logu, to, kas attiec, teiksim, uz novitātēm, to, kas attiec tur uz kaut kādu filozofiju, nu, un arī kaut kur pa vidu arī kādu rindu izlasa no krimināla romāna, nu, teiksim, jā. Un kā viņš tev izmainīja tavu skatu uz to, kā, nu, atnāca teātri, sakot ar savu domu, kā tas notiek, kā tas ir, un kā tad Kroders tieši izmainīja to, kā tu... Pieeja lomai, kā tu veido lomu savādāk vai materiālu sevi atrod savādāk? Jā, tas ir būtiski. Manā gadījumā tas pat ir ļoti būtiski, jo viņš mani atbrīvoja, atraisīja. Un es biju diezgan tāds sažņauks pēc studijām. No tāds sasprindzināts. Un viņš man atbrīvoja tieši ar to, ka viņš neprasīja dari tā, kā es tev lieku. Ja? Viņš deva uzdevumu, deva ievirzi, pavēra fantāzijai ceļu būtībā un radīja to sajūtu, ka tu vari būt līdzbiedrs, līdzdomātājs, līdzautors. Un tu vari ar viņu dalīties, un tiksim, man ienāca, tiksim, tāda un tāda, nu, tur ideja, jā, ka mēs tur varētu tagad to visu taisīt tā. Jā, viņš saka, padomāsim tā un tā, un nekad viņš neteica, ne, tas nav iespējams, tas ir nepareizi, tu galīgi šķērsu domā vai kaut ko tam līdzīgi, jā. Un tad es, mēs sākām par to procesu runāt, es vienkārši, mana pirmā pieredze, ka es tev redzēju uz skatuves, bija Karalis Līrs. Es pirms tam nebiju bijis Valmierā, un es Karalis Līrs bija arī pats pirmais, ko es redzēju, un tas arī faktiski bija izšķirošais, ka es, jā, es šeit gribu šī vietā būt šī vidē. Un tad varbūt, ka tieši pa paša kara, nu, kā, jo es nekad neatceros, kad ir izrāde uztaisīt, kā mēs jums taisījām. Un varbūt, ka tu vari tagad, ar, nu, jau pagājis laiks, kādu skatu, kā tu tīri vienkārši, nu, piegāji, nu, sāki. Nu, vispār jau man likās, ka Kroders, taksim, nu, tajā pirmajā posmā, kad viņš bija Valmierā, viņš bija izteikts konceptuālisma tāds režisors, ja, kurš izlasīja logu, un viņš viņu neslēdz ar to atslēgu, kā ir pareizi, kā ir pierasts, kā visi zina, kā ir jāslēdz. Viņš vienmēr meklēja kaut ko, kas tur ir apakšā, kas tur nāk laukā, kas tur sasaucas ar konkrēto mūsu dienas situāciju. Ja. Nu, un, teiksim, tagad Karalī Līrā būs ļoti dīvaini. Viņš tagad jau ir paņēmis tā kā repertuārā, jau ir lomas sadalīts, un tā, un es viņu satieku tajā pašā slavenajā aktieru gaitenī. Un es viņam jautāju, nu, Kroder, kāda tad nu būs tā Karalī Līra koncepcija? Viņš teica, tu zini, man te vienu nakti tāds sapnis parādījās. Viņš teica, es tā redzu, ka viņš tāds tas karalis, viņš tā kā tāds kalvītis mūsu premjerministrs. Smaidīgs un laimīgs, un viņu nes tur seši tie sulaiņi kā uz tām nestavām, jā, un viņš tādā eiforijā un neko ārpus no dzīves realitātes neredz, un ir tādā ziņā, kā saka, aklas un nu, tirāns, jā. Nu, no šī fakta izejot būvējās, teiksim, tas tālākais, jo es nebūtu netēloju kalvīt tādā izpratnē, ka, nu, teiksim, man, nu, jā, tur, teiksim, jā, bet jā, ka viņš ir gana, kā saka, ar sevi mierā, par visu pārliecināts, ka viņam pa visur ir taisnība, jā,
Un ja viņam kāds nepakļaujās, tad viņš uzreiz rīkojās drastiski. Un tā tālāk, līdz viņš beidzot nu, piedzīvo to fiasko, pieņemsim, jā. Kad otrā meita, mīļā meita, jā, izdzen viņu, jā, no tās pils, jā. Un tad ir tas jau došanās tajā, nu, kā lai to pasaka, tajā vētrā un, un negaisā, kurā viņš arī, kad, kā saka, atskārst. Nu, viņš drusku sajūk prātā tāpēc tās lūgas, jā. Bet viņš arī piedzīvo to atskārsmi, ka viss tas, kā viņš ir dzīvojis, kā viņš ir vadījis valsti un tā tālāk, ka tas ir, jā, ka viņš to visu ir nopelnījis. Teiksim tā. Lai dod Dievs visiem mūsu autoritāristiem piedzīvot šādas pašas atskārsmes. Un tad tu arī nu, vēl, vienmēr velc kopā ar ar laiku, kas ir tagad. Jā, jā. Tā tas ir, jo tad, tad citā no, nav, jā. Nav jēga, jo, jo jebkurā, tu zini, no Šekspīrs pats to ir teicis, un tu to ļoti citai jā, savā jā. Arī izrādē, ja, ka es tagad ātrumā nevaru, nu, kad tas teātris ir laikmets spogulis, ja. Un, un jā, nu, tā izrāde, lai kā tu viņu izdomātu, galvā, ja, ka, nu, es tur, teiksim, palaidīšu, tur, es nezinu, kaut kādus gaismas stārus, ja es atkal te ieslēgšu kaut kādus vēja mašīnas vai kaut ko te. Un vienalga tas laikmets gūs virsroku tajā izrādē. Nu, jā. Jo cilvēks jau nāk no šī laikmeta, nevis no kaut kāda, tur, teiksim, krestomātiski pazīstama varianta un tā tālāk. Un, nu, man tā gribas tā teikt, jo mans pirmais tas, tas jaunības laiks, kad mēs studējām to pirmo Krodera Hamletu, nu, viņš izteica savu laikmetu un tavs Hamlets izsaka šo laikmetu. Ja? Un kāda ir atšķirība, ja teiksim. Man liekas, man bija vairāk melnbalts kadrs. Tev nu, krāsainais televizors un fejerverki. Fejerverki, pēc kā visi mēs tik ļoti tiecamies. Jā. Nu, tādu vizuālu rupju ātri tā runājot. Es, bet līdz ar to tu izsaki laikmetu. Es par to laikmetu izsaku, izteikšanu te savilku tieši ar to, cik ļoti vajadzīgs skatītājs zālē, jo viņš ir tas, kas... nu, var teikt, pārbauda, vai, vai mēs runājam par šodien, vai nerunājam. Jā, jā. Un tāpēc arī tik ļoti tagad nu, mēģinājumos, ka mēs taisam izrādi, tik ļoti pietrūkst, vai mēs pietrūkst tā atgriezeniskā saite, ka vai, vai mēs runājam par lietu, vai mēs cepamies savā fantāziju pasaulē un vienkārši daram darīšanas pēc, kas nav, kas neko cilvēkiem tiešām nedod, jo Es un pats esmu redzējis, ka skatītāji burtiski nu, tā enerģija, tad, tā enerģija tā, tieši tā, jā, no tā arī rodās, ka viņi saprot, par ko ir runa. Ja tu viņus paņem līdzi un viņi atsaucas vai arī otrādi. Tu tas... nevari viņus paņemt un neko tu nevari izdarīt. Un vēl ne tikai tā pandēmija tagad ir tas juku laiks, bet tas, ko teici toreiz, bija, nu, bija konkrēts viens tas, kas nospiež. Nu, tās tādas metafora, tāda zīme. Nu. Bet tagad ir nu, man arī pašam jautājums, ka īsti nav, nu, kad ne tikai kāds no ārpuses, bet ka tie, var teikt, tie pasaules uzskata tagad tā sašvunkājušies ir. Kad īsti vairs nezinu, kas ir patiesība. Jā. Kas ir patiesība. Un nu, ja mēs vienkārši iepēc par politiku sākām runāt, nu, jā, bet, ka ir ļoti kardināli visu... viena puse un otra puse, kā teikt, labējie un kreisēji. Jā. Bet tad kā
nu, teātris jau nerunās tikai ar vienu vai tikai otru, ko citreiz mums tagad pat piedāvā. Tā kā mūsu teātrī nāk tikai tādi skatītāji vai tikai tādi. Nu, tam man ir vienkārši jautājums. Es nezinu, kā tu skaties. Kā aktieri nepakrist zem tā laika rata, neaizrauties līdzi nu, tam, kas tamī brīdī it kā šķiet ir uz viļņa, bet izrādās nemaz nav. Jā, nu, tu būtība. Zini, es tev jautājumu saprotu, novērtēju un uzskatu, ka tas ir vietā, bet tas ir grūts un šobrīd neatbildams jautājums. Jā. Jo man liekas, ka mēs ar to nu, cīn, nu, pat jo, tā toliet būs jārunā. Bet par to jā. Viņš ir jā. Jau, tu pats pacēli, bet viņš jau ir gaisā, jā. Viņš jau virmo. Un uz viņu būs jāatrod atbildi, jā. Bet šobrīd, šajā mirklī, atbildi es tev nevaru iedot. Tā, es jau zinu, ka, kā, ja? Es nezinu, kā. Un man, nu redz, man ir lielāka drusku dzīves pieredze tādā ziņā, es it kā mēģinu vilkt atpakaļ, bet kāda ir sasauce ar to, nu, kādiem procesiem, kas ir bijuši, kā tas ir tur pagriezies, pavērsies, ja? Un tad liekas tā. Bet laiks vienmēr noliedz iepriekšējo. Jā. Tā tas it kā ir, ja? Man liekas tā, ka mēs arī kaut kur iekšēji noliedzām, nu, manā jaunībā, ja, noliedzām, kaut arī mēs bijām spiesti dzīvot tajā konformisma pasaulē, ja, bet mēs kaut kur viņu iekšēji noliedzām daudz ko, ja, tur, teiksim, neiedzības, muļģības, vadošajā tajā slānī un tā tālāk valsts pārvaldē, teātra pārvaldē, teātra, nu tādā, es domāju, lielākā izpratnē, ja. Un tad mums likās tā, ka jā, viss tas ir, mēs esam kaut kur iekšai tāda revolucionāri garā, esam pret konzervatīviem iesīkstējušiem uzskatiem. Nu, tajā laikā Ķīnā bija kultūras revolūcija, Amerikā bija hipiju, kā to savu kustību. Nu, padomu, Savienībā bija tikai atdarinājumi. Ja? Mums hipiju kustības atdarinājumi bija. Kultūras revolūcija neviens neatdarināja. Ja? Nu, tad tikai mēs ar šausmām galvas saķeršu domājam ārprāts, kas notiek ar to kultūras revolūciju. Ja? Un tagad, cik gadu ir jau pagājuši, viss mans mūžs ir pagājis, un es saskaros ar tādu pašu kultūras revolūcijas jēdzienu Amerikā. Jā. Slavenajā, kā teikt... Jā. Kas kā paraugs ir bijis. Kas kā paraugs vienmēr ir bijis, jā. Kā teiksim, tur atrisina lietas un tā tālāk. Un cik viņi ir advancēti, cik viņi ir attīstīti un tā tālāk. Un tagad es redzu gārštus, nu vispār šausmas. Kā pie mums būs tagad jau arī, teiksim, Alvis Hermans pacēli tur to jautājumu. Ja? Es tā īsti redzi, nebija saskaris, to sociālos tīklus nelietoju. Varbūt, ka pat labi. Un varbūt, ka pat labi, jo jā. Es vienkārši līdz ar to daudz ko arī nezinu. Nu, jā, nu, tas sociālām tīkliem, tu bieži vietās vairāk putas redz, nekā... Jā, tur acīm redzu, tāpēc arī šis, te, teiksim, tā... Nu, pacēlies ir tāds jautājums, kad tas iekšējo cenzoru nost, ja? Nu, kad, nu, es domāju, ka teātrī noteikti ir jābūt. Nu, es tur es Hermaniem piekrītu, ka tas iekšējais cenzors nedrīkst būt. Nu, ja tu, nu, kā saka, neeji pa to iekšējo cenzoru līniju, ja, tad es domāju, ka tu, nu jā, nu kaut kādas vērtības jau tu vienalga aizstāvi ar to dramaturga palīdzību. Mm. Tu kaut ko aizstāvi mākslā un kaut ko noliedz. Mm. Nu, bieži vien saceļ putas gaisā, nu tās putas ne tu aizstāvēsi, ne tu noliegsi. Ja?
Tā ir ģeniāla ideja. Nu, es to no tā krodera gribētu. Tā kā. Man liekas, ka mākslinieks tomēr ir tādā ziņā savos uzskatos vairāk vai mazāk liberālis. Mm. Ja? Viņš mēģina izprast gan to, kas, teiksim, ar putām uz lūpām cīnās par taisnību, jā, gan to, kurš cīnās pret šo patiesību. Jā. Viņam ir tas pēc tās profesijas. Viņš ir reizē advokāts un reizē prokurors. Vai ne? Gan jebkurā lomā, un es domāju, arī režisors, arī jeb savu izrādi arī ir. Vai nu advokāts, vai prokurors vienlaicīgi. Tad, ja iegāžas vienā grāvī, tad tomēr tā kā ar tikai vienu kaidu strādāt. Nu, jā, tā kaut kā ir bijis. Nu, es nezinu, kā būs uz priekšu. Nē, nu tad, kad tu apjūts, ja, kad tu vairs neorientējies tajās lietās un parādībās, kaut gan mākslai nu it kā būtu, tai jābūt, kas stāv tā kā tāds orientieris, ja. Tāpat, nu, kā filozofija, tur, teiksim, es domāju, arī reliģija, ja, nu, tomēr viņi kaut kādā veidā stāv tādās stingrās pārbaudītās lietās. Un tad tas apjukums tur nevar būt, bet ja tas apjukums, pieņemsim, nu, teātra mākslā rodas, ja, nu, tā bija jau arī kaut kur 90. Gados. Tas bija, zināmā mērā, arī apjukums, jo... Nu, mainījās iekārta, kardināli, ja? Un viss tas, par ko teātris bija, teiksim, iestājies, vai pret ko viņš bija cīnījies, ja? Tā visa vairs nav. Mm. Un tagad notiek tā akumulēšanās jaunu, kā saka, tāds katls samaisās. Griežās maisās. Ja? Un tad dzimst, nu, bieži vien šajā periodā, tad aizrāvi savu formu. Mm. Dekadence bišķi. Nu, arī tā. Mm. Arī tā. Zināmā mērā dekadence, forma. Jo īsti saturs, par ko iestāties nav, bet ir kā es to pateikšu, kā es to izteikšu. Nu, tā kaut kā. Nu, tādas ir manas tādas... Man gan... Ekspektācija. Jā, nē, tas tā ir. Tas, kas viss, kas ir tieši tagad iztrūkt, ka mēs runājam, ir tieši tas, ka mēs varētu par šīm tēmām runājot, rādīt izrādes. Nu, kad man tas arī vienīgais veids, ka mēs tā argumentēt varam piedāvāt savu, nu, savu skatījumu, ka mēs viņus rādam, un tagad mēs nevaram rādīt. Nu, ir tas tukšums, ka nevaram. Es nezinu, manas, ka iepriekš nemaz tāds nav bijis. Tāds nav manas, ka pat tavā mūžā nemaz ne, nav bijis. Manā mūžā tāds tik ilgi, nav bijis. Tik ilgi nav... nav lielākoties atvaļinājuma periods, teiksim, jā, vasarā, kad nespēlē un kā. Un tad jau pirmās nedēļas tur atpūšas, un pēc tam jau sāk domāt, nu kā, kas tur man tur tā kā būs tagad tajā sezonā, man tagad būs jāspēlē, teiksim, jau tas Hamlets, un nu tad jau jāsāk meklēt, kur kāds teksts ir, un tā tālāk, un tas nemirst. Bet tas ir, nu es saku, divi mēneši, ja? Bet tagad ir gads, kad, nu labi, nu teātri mēģina iestudēt, nu mums jau arī taču, vai ne, tu pats jau cik lomas nesagat. Nu, jā, bet tev nav tās atgriezeniskās saites apstiprinājumi. Jā, tas ir traģiski. Būtībā tas ir ļoti traģiski. Jo man ir aizdoms, ka kā šis beigsies, neviens par šo laiku vairs negribēs runāt. Man ir aizdoms, ka zini, kā tā kā... Tu domā tā kā, ka teātra mākslā? Nē, ka... Arī sabiedriskā ziņā? Jā, nu, kad neviens negribēs, ka uz skatuves uzlikt ir maska. Man kaut kā tāda sajūta, kā piemēram par to 18. Gada, no to gripas epidēmiju, kas noslaucīja pus pasauli. Neviens, mēs tikai tagad, kad šitas sākās, tikai, pareizi. Mēs tikai atceramies, jā. Un kā, kaut zini, gan, ka tas... bija jau literatūrā šādi periodi apskatīti. Jā. No tas pats pirmais, kas man nāk prātā dzīves mēra, laikā Puškinam, jā? Jā. Puškinam. Diezgan labs darbs. Bet tas pats Šekspīrs mēra laikā, viņš arī rakstīja savus darbus, bet viņam tikai tā bišķiņ ir ielikta. Bet viņš nerunā saturu par šo, par to, jā. Nu, jā.
Un ka man kaut kā... Un dzīves mēra laikā jau arī nerunā par to, nu, faktu medicīnisko, ja tā varētu teikt, tur jau runā par cilvēku kā tādām, nu, attiecībām, jā, nu, galvenokārt jau. Nu, māksla jau vispār, man liekas, rakājas cilvēka dvēselē un tajos attiecībās, jā, kā viņš psiholoģijā. Varbūt, kā aktierim visu mūžu ir juku laiks, mums tikai vienu brīdi lielāks, vienu brīdi mazāks, jo, nu, ņemot. Nu, tādam iekšējam juku laikam, jā, nu, teatra mākslā un aktierim tas ir raksturīgi, jā. Nu, kad... Jo redzi, tu kaut ko sagatavo, nu, nobriedini un... parādi skatītājiem, ja? Viņš atsaucās vai viņš tevi tur nokritizē, ja? Un to kalēja uz priekšu. Un tu saproti, ka tu iedams uz priekšu, tu nevari vairs izmantot neko no tā, ko tu jau esi tagad apgūvis. Apgūvis. Ja? Ka tev kaut ko jaunu vajag. Ja? Nu, lūk, es par šo tagad gribu runāt, jo tu esi viena no pirmajām lomām, to bija Krustiņš. Nu, viena no, bet ne pati pirmā. Un tad arī pēc tam tev bija arī pazudušajā dēlā, bija Iņķis. Mm-hmm. Un tad arī vēl tagad pavisam nesen bija Mikus tēvs. Un man vēl tā nav bijis, ka es vienā dažādos laikos, vienā gabalā esmu, nu, tā sakot, ceļojos pie lomām, bet vienā sakot vienu darbu, nu, atklājas pa jaunam atkal un atkal un atkal un atkal. Tā varbūt, nezinu, atskatoties uz visām šim te trim pieredzēm, tu vari pareflektēt par to, ka kā katru reizi tev tieši tas konkrētais darbs, tev līdz uz viņu pastīties no citas puses, nezinu, laika kontekstā vai. Jā, dīvains jautājums. Dzīvē es esmu tiešām saskārīts un ne tikai pazudis ar dēlu, tai pašā. Hamletā, jā. Nu, ko es varētu teikt, kā man likās? Nu, labi, tu Krustiņu tagad spēlēji. Kruders virza kaut kādā veidā arī, nu, to tēmu tevi, nu, iedēsta un attīsta un kultivē, un tu pats dzīvo līdz viņai, jā. Nu, Kruder izpratnē bija Krustiņš, teiksim, talantīgs jaunietis, ja, kurš dotajos apstākļos, dotajā vidē, viņam nav kur sevi izlikt, nav kur sevi izteikt, un, teiksim, tāpēc viņš, kā tāds putns sitās ar spārniem, nu, pret sienu, ja, un aiziet bojā. Nu, tā tēlaini runājot, ja. Pēc tam nāk cits režisors, viņš šo tēmu saskata savādāk. Bet tu jau vairs neesi Krustiņš, tu esi jau kaut kāds cits tēls. Ja? Un līdz ar to tev ir jāaizmirst, elementāri jāaizmirst, ka tu esi bijis Krustiņš. Ja? Tev ir jāsaprot, ka pret Krustiņu darbojas tāds un tāds Iņķis, teiksim, ja? Un kā viņš darbojas, un ka tas Krustiņš ir pavisam cits cilvēks, nekā tu biji tas tad, kad tu spēlēji to Krustiņu. Nu, un tagad šajā te pēdējā iestudējumā, ja, nu, tā man bija ārkārtīgi interesanta tāda pieredze, jo jūs apkārt visi tur tie jaunie, ja, nu, ja tā var teikt, daudzījāties. Un ārkārtīgi artistiski to darījāt, un mēs tur, kā saka, tie veči, sēžam riņķī, visu izrādu no izrādes, un katru reizi mums par brīvumu ir teātris, jā, pazūšais dēls. Un man, kā saka, es biju jau tur vairāk tas Mikus tēvs kā skatītājs. Jau iegājies tik tālu, jā, ka es dzīvoju līdzi jau tiem Krustiņa likteņiem, Ilzes likteņiem, Mikus likteņiem un tā tālāk. Un būtībā jau Mikus tēvs jau arī tāds ir pēc lomas. Jo, nu, viņš jau ir jau savos gados, jau tur, nu, kā saka, jau
nopelnījis pelnīt to atpūtu ja, pie dēla. Un viņš jau ir tas sēts dzīves skatītājs. Viņš vairs nav aktīvs tas sēts dzīvotais, kaut arī viņam ļoti patīk vēl tur kaut ko paregulēt un pagrozīt. Es atceros, ka tajā pirmā iestudējumā visi tie Mikus tēvi un visi šie perifērie tēli, Krodera izpratnē, viņi bija drusku tā kā, nu, mazliet viņi tādi negativizēti, ja tā var teikt, jo caur to pasvītroja to krustiņa traģiku. Mm. Nu, ka, teiksim, viņi arī mans mīļais Mikus, jā. nebija nemaz tik labs, viņš bija diezgan, kā saka, savtīgu tādu īpašību apveltījumā. Tad tur šitas, tas pats sakal Mikus tēvs, jā, bija arī tāds, kā saka, nu tāds, kas, kā saka, tur mēģina to sajaukt, tur vēl kaut ko, ko var, jā. Tāds bija tas pirmais, par kuru mēs runājam, jā. Nu, tā. Bet tad tu pilnīgi, nu tas ir pilnīgi nodeli. Nu, spilgtāk jau ir tieši tas Hamletā, jā. Hamlets un Polonijas, jā. Pilnīgi kā pārmest kūleni. Mm. Nu, kā tu to izdarīsi, jā? Ja tu, teiksim, dzīvosi pat kā partners, kā aktieris līdzi Hamletam. Mm. Nu, Hamleta loma stāvotēm, ne? Tad neiet krastā. Mm-hmm. Tev ir jāatmet tas kūlens un jāaizmirst, ka tu esi bijis tas Hamlets, kurš ļoti labi nu, jūt, zina viņa dvēseles stāvokli un tā tālāk. Un zini, ko tas prasa, kādus spēkus un tā tālāk un tā tālāk. Nē. Mm-hmm. Es tikko atcerējos, ka tomēr man tā ir bijis, jo es pirmajā tavā 8. Gada Polonijā, tad es biju Gildenšteins. Tā luga ir uzbūvēta tā, ka patiesi, nu man piemēram, man gribētos tur visas lomas nospēlēt. Un es vēl domāju, kāpēc tā ir? Tāpēc, kad man tā šķiet, ka viņi uzrakstīja tā, ka katrs aktieris, kas tur ir, tad viņam tā uzbūva tāda, ka šķiet, ka tā luga ir par viņu. Nu, kad tu tā kā, tas ir mans stāsts, un viņa pilnīgi, kā, nu, es tā neesmu bieži sastapies citās lugās ar tādu sajūtu, bet ka patiesi tur varētu kā, nu, bet tu zini, bija manā jaunībā Krievijā viens aktieris, receptors, viņa uzvārds bija. Viņš nospēlēja viens visu izrādi un visas lomas. Nu, to var izdarīt, teiksim, ja sakārto to dramaturģisko materiālu. Jā. Nu, teiksim, es esmu Ģertrūde, es sakal atbildu kā Hamlets. Tā apmēram, jā, dots pret dotu. Jā. To var it kā izdarīt, bet tas laikam ir tas, ko tu saki, ja, kad viņam tā organiskā iekšējā prasība, kad viņš, kā saka, ir Hamlets, bet es uzreiz jūtu, ka man pretī stāv tāds spēks. Tikpat spēcīgs. Jā, un akal, tur akal viens politiskais intrigants, man akal tur kā es ar pret viņu, nu jā. Tā ka tā ir. Ir. Nu, es vēl tagad pa nākamajiem laikiem uz teātris ies pārbūvē. Mm-hmm. Un arī to tu esi piedzīvojis. Jau arī kā, un tas vispār man tā šķiet diezgan redz gadījums, ka viena, tā es esmu vismaz te dzirdējis koridorā, saka, Dievs, es neticēju, ka otrreiz mūžā piedzīvošu teātra. Es tieši to pašu teikšu. Es to neticēju. Jā. Nu, tas, zini, ņem par piemēru, ka tu, teiksim, taisi dzīvokli remontu. Mm. Nu, remonts ir viena briesmīga lieta. Briesmīga. Ja tas remonts iet mēnesi, nu, kaut kā mēs pieciešam. Nu, ja viņš iet gadu, ar mēs vēl pieciešam. Bet iepriekšējā rekonstrukcija ilga 10 gadus. Nu, tu zini, tas bija
saistīts ar diezgan daudziem arī zaudējumiem. Būtībā priekšteātra mākslas tā procesa kāds ir. Jā. Tad tur kavējas, teiksim, tāds materiāla piegāde. Ja. Nu, teāts it kā spēlē. Spēlē Vaidavā, spēlē kultūras namā un braukā un tā tālāk. Tas process jau neapstājās. Nu, mākslinieckais radīšanas process skatītāji bija. Un tā, bet tas, teiksim, kad tu nevar sagaidīt, ka tu atgriezīsies normālos ierastos apstākļos. Nu, tas jā, tā kā tagad. Tā drusku būs. Nu, tāpēc, ka visu izārdīs, visu izjauks, putekļies pa gaisu. Bet tā, nu, tā tas notiek. Bet tikai stādies priekšā, ka tev būs... Tur vēl vienu paralēlu zāli, melnā kaste. Cerības uz skaisto nākotni. Black box un cerības uz skaisto nākotni. Nu, laiks iet un ja tā iespēja ir, tā ir jāizmanto, es domāju. Jo arī ēkas tādā ziņā viņas jau noveco. Nu, viņi varbūt vizuāli, teiksim, mainīsies līdz nepazīšanai, nu, bet tas nekas. Galvenais, lai funkcionalitāte uzlabojas. Mēs visu laiku vēl kopā ar aktieru dabu, jā, ka visu laiku ir kaut kādā pārbūves procesā aktierim. Bet aktieris arī ir, bet viņš arī ir pārbūves procesā. Ja tu to nosauc par vārdu pārbūves procesā, vai Gorbačova jēdziens... Nu. Nu, tas man tāds tagad no gaisa izrāda. Nu, bet tā bija toreiz, tas teica pārbūt. Viņš ir būtībā jā. Tas visu ir... laiku. Un arī, kā tu saki, tu visu nojauc un pārbūt. Un sarunājies ar iepriekšējo visu līdz ar zemi. Un tagad jauns. Jā. Nu tāda nērta, visu laiku tāda nērta situācija. Bet tur ir savs skaistums. Savs skaistums. Nu, tur ir savs skaistums, jā. Nu ir. Tad tu neiedomājies, ka tu esi kāds dižais tur, es nezinu, teikt, gars un tā tālāk, un ideju sludinātājs un nesēķ. Tu vienkārši šobrīd, kā saka, esi Hamlets un rīt tu jau esi Sulēns. Un Kroders, starp citu, trenēja šo īpašību, ka viņš tai pašā Hamletā. Ja? Mums lika vienu vakaru spēlēt, teiksim, Hamletu, un tai pašā vakarā, bet citā sastāvā Sulēni. Jā. Lai... Lai nesakāp galvā. Tā ir ļoti laba metoda. Jā. Paldies. Jā, paldies.